Go, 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 go! Šādos ūdens sporta veidos. Ja neizmanto grebas, tad vārdu stilīts varbūt nemaz mutē labāk. Piedzenēsies vienreiz uz zemes, uz ūdens. Tik pa gaisu, tik pa gaisu. Piecīcas pīkē. Sāk tur nevar. 7-2 mēģinājums uz lielā. Slaidi visi te ir lielie. Viens plats, viens augsts. Teiksim tā, pa labi būs mums lielais tētis un pa kreisi būs mamma. Mazais kikars. Strāzdiņi jāvis. Vēls. Nu, forši brauc. Kā kaķis krīt uz kāpām uz laiku. Beidzās Mārtiņ Bakmana! Mārtiņ! Nu ko, čaļiem iz galā! Meitenis uz starta! Tagad par čaļiem katrs varam papilozofēt, kurš tad te bija labi.